Brīdī, kad Ziemassvētku eglīte savu mūžu ir nokalpojusi un tā vairs nav nepieciešama, šī svētku rota kļūst par atkritumu. Lai no eglītes atbrīvotos bez maksas, janvārī daudz dzīvokļu ēku apsaimniekotājiem jāsazinās ar atkritumu apsaimniekotāju un jāpiesaka eglīšu izvešana. Savukārt privātmā īpašniekiem pašiem jāsazinās ar savu atkritumu apsaimniekotāju. Tā kā Rīgā ir noteikts vairākas atkritumu apsaimniekošanas zonas, kuras apkalpo dažādu uzņēmumu, tad nosacījumi eglīšu izvešanai var nedaudz atšķirties. Zemgales priekšpilsētā, kur atkritums apsaimniekotājs ko Lautus vide bez maksas janvārī iespējams ir nodot juridiskajām personām. Tas attiecās arī uz līgumiem, kurus ir slēguši namu apsaimniekotāji, tātad daudz dzīvokļu mājām. Savukārt privātmājām ir piedāvāta akcija nodot eglītes par pusi cenas no tā, kas būtu jāmaksā par kā par sadzīves atkritumu nodošanu. Savukārt pārējās zonās, kuras apkalpo uzņēmumi Eko Baltija Vide un Cleaner, janvāri eglītes var nodot bez maksas gan juridiskās personas, gan privātmā īpašnieki. Lai eglīti varētu nodot atkritumu apsaimniekotājam, jāievēro daži noteikumi. Eglītēm pirmkārt būtu jābūt atbrīvotām no visiem rotājumiem, lai viņas tad varētu tālāk nodot pārstrādē. Arī jāņem vērā ir eglīšu izmēri. Zemgales priekšpilsētā tātad vienā gabalā varētu nodot eglīti, kas ir līdz 2 metri, pārējās teritorijās pieņem līdz 2,5 metru garumā, bet ja jums ir eglīte trāpīsies lielāka, tad lūgums viņu ir sazāģēt gabalos, lai vieglāk varētu transportēt. Ja dzīvotāji tiek lūgti eglītes neizmest atkritumu konteineros, tajā skaitā bioloģiskā atkrituma tvertnēs. Uzņēmumā Cleaner stāsta, ka pērn janvārī tika izvesti 14 tūkstoši eglīšu, kas pēc tam tikušas pārstrādātas. Tālāk eglītes tiek pārstrādātas kurināmajā, jeb šķeldā. Tad pagājušo gadu vairāk kā 14 tūkstoši eglītes pārtapa siltumā. Mums ir sadarbība arī ar zvēru patvērsumu, kur mēs arī daļu šo šķeldes nodosim tur tālāk. Vēl jāceras, ka bez maksas eglītes Rīgā ir iespējams nodot līdz janvāra beigām. Ja nokavēsiet janvāri, tad gan visdrīzāk tiks piemērota kaut kāda samazināta vai pilna maksa par šo eglītes izvešanu. Tā kā lūgums iedzīvotājiem sarosīties un tad janvāra laikā arī laicīgi atbrīvoties no eglītēm. Tiem, kur iegādājušies eglīti podiņā, visprātīgāk to būtu mēģināt pavasarī iestādīt, bet šeit jāņem vērā, ka to nevajadzētu darīt daudz dzīvokļu namu pagalmos. Ja tomēr eglīte, kas iegādāta podiņā, tiek mesta ārā, tad tā noteikti ir jāatbrīvo no podiņa un zemes, citādāk par tās izvešanu būs jāmaksā. Ulds Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.